Esiet sveicināti šeit speciāli for Latvians. Un šodien es esmu piecēlies un tūlīt lidošu uz Barcelonu. Bet no sākuma kaut ko uzreidīšu. Paspīsimies. Es laikam paņemšu. Es izvārīšu. Nu ko, mēs drīz kāpsim līdz mašīnā un lidosim uz Barcelonu. Mēs tik daudz esam nopelnījuši ar YouTube, ka mēs varam divatā atļauties braukt uz Barcelonu. Mēs esam lidmašīnā. Abi divi vieni paši. Ko teiksi? Lidojot, nopirkām kaut ko šitādu. Un es nopirku čips. Es jau savu sapētu. Tātad, šis ir audio splitters, kad tu viņu ieliec telefonā kā austiņas. Un tad šeit var pievienot četras austiņas, tā kā var klausīties četri cilvēki. Un mēs to tūlīt izmēģināsim. Tev ir austiņas? Mēs esam viesnīcā un mēs tagad gaidām
kamēr šitas, kamēr šitais čelītis sarakstīs visu. Pastieties, šitie var likties ļoti mīksti tādi, ja? Forši krēsli. Bet, kad jūs uzsitat... Ciets. Kā akmeņi? Nu ko, šodien ir nākamā diena. Kā tu jūties? Mēs drīz brauksim uz akvaparku. Tā kā jā. Viens pats pie jūras. Un mēs dzīvojam tur augšā kalnā un vēl tālā. Mēs te nobraucām lejā ar tādu vagoniņu kaut kādu. Jomājo, kas par akmeni. Vispār. Šitās smiltis, ja nu kas ir baigi cietās, viņas ir smilšu papīrs. Izjūtat! Jā, mēs noteikti neesam ar vecākiem. Jā, ja nu kas, es tā arī neiegāju tajā kapsulā. Jā, bet, nu jā, es nolaistos, ja tur nebūtu kapsulas. Nu ko, šī ir nākamā diena. Jā, un šodien mēs brauksim uz tādu vienu vietiņu. Kaut kur Barcelonā. Mēs tagad esam ārpus Barcelonas, atkal šajā numurā. Un tur lejā, tur ir baigi forši. Tā kā jā, mēs brauksim uz muzeju drīz, un tad varbūt kaut ko nofilmēsim.
pilns. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Tātad, tagad mēs uztaisīsim šito selfie mode. Aiziet. Mēs te esam jau 3 dienas, un tagad mēs ejam uz recepšanu izrakstīties, bet es jums neesmu šito parādījis, ka te var uzkāpt uz jumta no šeienes. Un tur mēs dzīvojam. Tā kā jā, te var uzkāpt uz jumta varbūt un pastieties. Varbūt grib pašāstīt, kurā numuriņā mēs dzīvojam. Jā, 4, 5, 4. Šitā jā, ten. Bet mēs jau būtu 6, 6, 6 tāds. Tur pludmala vēl, lai jā. Lūk, tur. Jā. Tā kā forši. Te var pastaigāt. Palaid. Oh, shit. Es eju prom. I'm getting out of here. Pagaidi, kā tagad tik klajā. Un tur vēl var redzēt daudz cilvēkus, ka viņi ir uz balkoniem. Kas sūs?
Libera con la papaya. No digáis nada, no os entendería.